Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt stiprais lietus un mākoņainais laiks valsts lielākajā daļā ir mainījies un daudzviet jau spoži spīd saule, bet vairāk mākoņi ir valsts austrumos un šobrīd arī Alūksnē un Alūksnes apkaimē arī turpinās lietus. Valdošais mērens līdz brīžiem brāzmains ziemeļa rietumvējš un gaisa temperatūra šobrīd noplūs 10 līdz plus 15 grādiem. Siltāks Kurzemes piekrastē, nedaudz vēsāks valsts austrumos, kur mākoņi ir nedaudz vairāk. Tātad dienas pirmajā pusē vēl galējos valsts austrumos ir gaidāms īslaicīgs lietus, bet dienas laikā starp mākoņiem daudzviet uzspīdēs saule un nokrišņi vairs nav gaidāmi. Bet valdošais būs augsts un daudzviet arī brāzmaini ziemeļa rietumu vējš. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē no plus 18 līdz plus 21 grādam, valsts centrālajā daļā plus 20 plus 21 un valsts austrumos Vidzemē un Latgalē dienā gaisa temperatūra no plus 18 līdz plus 21 grādam. Rīgā rīts ir saulains, bet pūš augsts un visai dzestars ziemeļa rietumu puses vējš un gaisa temperatūra plus 12 grādi. Dienā tā paaugstināsies līdz plus 20 plus 21 grādam, bet arī dienā saglabāsies brāzmaini ziemeļa rietumu vējš un līdz ar to šķitīs, ka ir krietni vien